redzēt kaķiem. Tikko gāju taisīt video ar kaķēniem, man pat bija barība nopirkta. Pagājām kaķi ir tā pārēdušies, ka nemaz negrib manu barību ēst. Nu neko, video nesanāca. A few moments later. Jums pašiem mājā kaķi nav? Ir gā, nu. Jā. Man saimnieka mājā, nu, kur viņa kopā ar kaķiem iznīkot. Vasaram bija baigi smikas mūsu kaķumītā. Baigi smikā. Savus draugus, tik laiku kaļu puika saviem draugiem. Kad viņu piedzimam, es domāju, puika nav saucu Patrik. Bet izrādās Patricijas. Un tagad sauc pa pači. Sirdis, ja? Kas tur vēl ir? Sirdis, ja? Čuku aknas, staru aknas. Mēnšībot tā. Kukaina, viņa ir vecvēs pēc mamiņa visu. Tā liela mamiņa. Kā tik hierarhija? Viņam interesanti. Kā jau jūs video redzējāt, man tomēr izdevās nofilmēt kaķīšu. Nāca no Ziedoņdārza apakaļ un tieši bija kaķa barošanas laiks. Ar kaķa tantām, kuras divreiz dienā baro kaķēnus. Es redzēju, kāpēc viņi neēda manējo sauso barību. Es, protams, iegāju veiklā un vienkārši vienu no lētākajām nopirku. Tikai tāpatām jūs vienams nezināju, kuras viņi izmantošu. Tur viņi baro viņus ar svaigu gaļu, ar svaigām aknām, sirdīm un vēl visādiem labumiem. Viņi arī bija atnesuši kaķiem. Guļamo kasti. Dzirdēju, ka viņi arī nesīs vēl citiem kaķiem viņu. Trekni, ārā kaķi. Paldies, ka skatījāties. Šī bija kaķa epizode numur 1. Tā.